Čau! Mani sauc Danija Sarova, es esmu rezidenta pediatrijā, šobrīd arī esmu vadītāja pienākuma izpildītāja Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas infekciju kontrolas dienestā. Sāksim ar pirmo jautājumu. Latvijas pasts varētu noalgot papildu spēkus, kas ļautu ātrāk saņemt pasūtījumus. Tad es arī negribētu iet uz veikaliem. Pārdevēji, kam nav darba, varētu iet palīgā. Tagad saņemt sūtījumu ir ilgāk nekā būtu aizbraukt uz Alfu vai Akropoli, iet veikalā un nopirkt bikses. Nu, patiesībā, šis jautājums un ieteikums nav pareizajam adresātam. Es teiktu drīzāk, ka tur būtu jāzinās ar Latvijas pastu, bet zinot to, ka bija viens moments, kad Omnivus un DPD kārās virsū, ja es tā varu teikt, tad es pieļauju, ka viņi šo situāciju mēģina risināt, cik labi vien viņi spēja. Bet iespējams, ka tas arī nav tā, ka mēs vienkārši nolīkstam papildus rokas un pēkšņi visi pasūtījumi pienāk nākamajā dienā. Patiesībā ļoti līdzīga situācija bija arī ar veselības aprūpi, ka cilvēkiem likās, ka vienkārši taču var palielināt gultu skaitu vai vienkārši var noalgot jaunus ārstus, bet nu, jaunus ārstus tik vienkārši nav noalgot. Tāpēc es domāju, ka līdzīga situācija ir arī Latvijas pastā un arī visās pārējās šajās te preču piegādātāju kompānijās. Un šeit ir arī, es domāju, ka ir jāpadomā par to, cik ātri tu izņem savu paciņu no Latvijas pasta vai no pakumāta vai no pakuskapja. Nākamais priekšlikums. Tirdzniecības centriem jādala vienreizējās maskas pie ieejas. Es domāju, ka nē. Tas ir tikai mans viedoklis, ka tā tam nevajadzētu būt. Kāpēc? Tāpēc, ka sejas maska ir individuālais aizsardzības līdzeklis, vai arī personīgās higiēnas prece, un personīgās higiēnas preces mums nekur nevienā vietā īsti bez maksas nedala. Un kāpēc tikai tirdzniecības centri, tad jau arī aptiekām, sabiedriskajā transportā, pasta nodaļās arī visām tām iestādēm būtu jādala vienreizējās maskas, taču es vēlos atgādināt, ka tās ir ārkārtīgi, ārkārtīgi lielas izmaksas. Turklāt, labi, viens ir izmaksas, kādu tas var arī neinteresēt, taču mums ir jāpadomā arī par tādu lietu kā piesārņojums. Un man liekas, ka jau pa šo pandēmijas, nu jau vairāk gadu, gan medicīnas personāls, gan arī cilvēki ir saražojuši pietiekami daudz atkritumu. Un es pieļauju, ka pingvīni kaut kur Antarktikā vispār nav priecīgi par to, ka viņiem pa kājām tur maisās kaut kādas izlietotās sejas maskas. Tāpēc es domāju, ka mums ir jābūt saprātīgiem, tālredzīgiem, pašiem jāsagādā sev sejas maskas individuāls, kuras vai nu mēs pēc tam izmetam vai ir izmazgājami, ja tās ir auduma maskas. Un nedusmojam pingvīnus Antarktīdā. Nākamie jautājumi. Kur loģika dot visiem vienus un tos pašus grozus? Tur nav Covids. Tas ir vajadzīgs, lai katram mums nebūtu jāiegādājas savus grozus vai iepirkumu ratiņu un jāiet ar tiem uz Rimčiku vai Maksimu. Bet runājot par Covid, jau šo te otro jautājumu, nē, Covids nav iepirkumu groziņos. Viņš ir slikti ventilētās telpās, kur pulcēs daudz cilvēku un tur viņš ļoti veiksmīgi lidinās pa gaisu. Un es zinu, ka šis skanēs ļoti atsvaidzinoši, bet pasaulē nav tikai Covid, ir arī citas infekcijas, pieņemsim zarnu infekcijas, kuras ļoti veiksmīgi var arī apkarot ar roku dezinfekciju. Un roku dezinfekcija vispār ir ļoti normāla, tāds higiēnas pasākums, kas būtu jāievēro katram cilvēkam. Tāpēc nākamreiz, kad tu esi uz Rimčiku vai Maksimu, un kad tu paņemsi savu iepirkumu groziņu, neicēli garām šim te roku dezinfekcijas līdzeklim, bet piesaļo klāt un uzspied vismaz kādas divas devas alkohola saturoša šķidruma. Tā, kas mums ir nākamais ieteikums? Un nākamais ieteikums skan šādi. Gadiem dzīvojām bez jūsu smalkajām ventilācijām un nenosmakām. Tas ir labi, jā. Tagad otrādi. Lielveikalos nav ko elpot pat bez maskas. Man drīzāk ir jautājums, ko tu lielveikalā dari bez maskas, kurš tev tur tā ielaid, bet nu, labi. Retorisks jautājums. Cik man vismaz ir zināms, tad veikalos ventilācija neviens nav slēdzis ārā, vismaz tā nevajadzētu būt. Turklāt arī augsts gaiss, pie kura mēs esam pieraduši lielveikalos, nenozīmē, ka tā ir laba ventilēta telpa, visticamāk, tur ir vienkārši labs kondicionieris. Bet jebkurā gadījumā ventilācija veikalos vienmēr ir bijusi. Vienkārši Covid pandēmijas sakarā mēs esam sapratuši, cik ventilācija ir milzīga nozīme vīrusa, tātad izplatības ierobežošanai. Un ja nu gadījumā ir tā, ka tev iepārkoties rodas šī te subjektīvi nepatīkamā sajūta, ka tev maskā ir grūti elpot un ir karsti un svīst seja un viss nepatīk un ir ļoti grūti, tad es iesaku darīt divas lietas. Vai nu tu dodies uz veikalu,
un tev ir skaidrs, ko tu pirksi, respektīvi ir saraksts ar lietām, ko tu vēlies iegādāties. Vai arī otra lieta, kā jau es minēju, tiešsaistes veikali. Prima. Nākamais ieteikums. Viss svarīgākais ir atvērt telpu logus ik pēc 20 minūtēm un panākt to, lai cilvēki veikalā neuzturētos ilgāk par 5 minūtēm. Vienkārši jādod atlaides tiem cilvēkiem, kur iepērkas tikai 5 minūtes. Pārējiem jāuzrēķina sodu procenti par to, ka muļājas un maisās pa veikalu paši nezinādami, pēc kā īsti atnākuši. Tātad mēs atkal nonākam pie situācijas, kas svarīga ventilācija. Ja tā ir laba, tad, nu, ok, pieņemsim, lai nu tā būtu. Bet tas, kam es varu piekrist šajā priekšlikumā, noteikti ir tā pirmā daļa, ka vissvarīgākais ir atvērt telpu logus, arī ventilēt šo telpu, kas Covid sakarā tiešām ir būtiski. Bet attiecībā uz to otru daļu priekšlikumam, kur cilvēks iesaka dot atlaides tiem, kas iepērkas ātri un sodīt tos, kas muļājas un maisās pa veikalu. Es atkārtošos, man liekas, jau 33. reizi. Ja mēs sasniegsim pietiekamu imunizācijas aptveri, tad mēs visi varēsim droši iet veikalos, muļāties, maisīties citiem pa kājām, elpot pakausī bez jebkādiem sirdsapziņas pārmetumiem. Tātad pēdējais ierosinājums. Nu, un kas no tā izmainās? Tāpat iet divi. Tik rinda garāka. Bez konteksta ir ļoti grūti saprast šī te ierosinājuma, ja priekšlikuma būtību. Bet es pieļauju, ka galvenais sašutums ir par to, ka pie veikala durvīm ir jāgaida garās rindās. Te nu man ir jāizskaidro tāda lieta, ka rindas veidojas tāpēc, ka veikaliem ir noteikta platība. Platība tiek sadalīta ar tā saucamiem drošajiem kvadrātmetriem uz katru cilvēku. Un šis te cipariņš tālāk tiek dzīvē realizēts kā groziņu skaits, kas nozīmē, ka viens groziņš ir viens cilvēks veikalā. Un tad nu tā ir, ka ja tie groziņi pie durvīm nav, tad tas nozīmē, ka ir sasniegts maksimālais cilvēks skaits un neviens cits veikalā vairs nedrīkst doties. Mans ieteikums praktiskais ir tāds, ka ja nu tiešām gribas doties klātienē uz veikalu un uzmērīt tās zāras bikses, tad nu būs nedaudz jāpagaida tajā rindā. Bet ja tajā rindā negribas gaidīt, tad es vēlreiz atgādinu, ka ir kolosāla iespēja iepirkties tiešsaistē. Principā online veikalos daudzos ir piedāvājumi, kur bezmaksas piegādā preci, bezmaksas tu viņu vari atgriezt, es nemaz nerunāju par piedāvājumu klāstu, kas ir ievērojami lielāks nekā klātienes veikalos. Un pēdējais, ko es vēlējos teikt attiecībā uz šim te rindām, nu tas varētu tā, nu veselības aprūpes speciālista viedokļa, ir nu, laikam tas, ja mēs vairāk stāvēsim rindās pie šiem te vakcinācijas centriem un kabinetiem, tad es domāju, ka arī diezgan drīzā nākotnē mēs varētu ļoti mierīgi atteikties no šīs te groziņu sistēmas, jeb groziņu loģikas, kas mums ir un kas ir ierobežot cilvēku skaitu veikalos. Labi, paldies jums liels visiem par iesūtītiem jautājumiem, priekšlikumiem. Es ceru, ka vismaz kaut ko es izskaidroju un no savas puses es noteikti novēlu visiem labu veselību, daudz pacietības un es domāju, ka pēc kāda īsāka laika, gan jau ka vispār sakai. Okay.